pasauli no jauna. Kā viņš pats saka, bailēs no astroloģijas atzimšanas austrumos un rietumos vairāk nekā 100 gadu laikā neērtie dati ir noklusēti. Līdz ar to zinātnē uzkrājušās blēģis, kas arī veicinājušas esošās sabiedrības veselības krīzi. Tātad kopā ar Edgaru Alksni mēs iepazīsim no jaunās kosmisko cilvēku ekoloģiju un spēkiem, kas to regulē. Cilvēka pamats ģimene, ģimenes pamats cimta. Ievibrēsim radīšanas starbu, savu saikmi ar dzimtu. Pat ja esam no tās aizgājuši prom, aizmirsuši savas sapnes, agrāk vai vēlāk nāksies tās atkal atklāt, atklāt arī to spēku, ko varam šajā radīšanas starā smūt. Zinātniskās izlūkošanas institūtu, kurš ir apvieno akadēmiski izglītotas cilvēkus, kas pēta to, kas ir neizskaidrots vai neparasts, ar strikti zinātniskām metodēm. Vienalga vai tēma ir lidojošo šķīvīšu skaitīšana vai sarunas ar mirušajiem, publikācija iziet kolēģu iepriekšēju
cenzūras publikācija iepriekš izskata kolēģi, un tā tiek rakstīta apmēram tādā formā, kā raksta jebkuru zinātnisku publikāciju. Tātad Zinātniskās izlūkošanas apvienība 1982. Gadā dibināta Amerikas Savienotās valstīs. Un pašlaik, nu, kā jūs redzat, nākošās konferences programma ir psihikas pētījumi, jaunās enerģijas, senās anomālijas. Viņi izdod jau projām internetā pieejamo Zinātniskās izlūkošanas savienības žurnālu angļu valodā un arī tādu populārāku izdevumu Edge Science, tā kā malas zinātne vai šķautnes zinātne. Jā, nu šī bija padomju skolas politika un jāsaka, ka esošās Latvijas skolas turpina tieši tādā pašā garā. Nevis skolēnam dod zināšanas, kas viņam vajadzīgas būs dzīvē, bet viņam rada tā dēvēto zinātnisko pasaules uzskatu, par kuru kvalitāti mēs turpmāk arī runāsim. Tomēr interesanti, ka zinātni kopumā nav pagājuši nost no tradicionālās dzīves ziņas, tikai dažas jomas. Nu jā, nu un tagad man ir stupnes laikā jāmēģina novērst tas, kas ir dažos gadsimtos savārīts. Tad, nu, zinātniekiem biežāk vajadzētu atgādināt, ka baznīcas darbības rezultātā faktiski galvenās rietumu zinātnes jomas ir bijušas piespiestas ataugt no, nu, lielā mērā no astroloģijas. Un tad tāda īsa vēsture. Spiritisma autoritāte ir bijis arī mūsu tautietis Konstantīns Raudive. Un īpatnēji tas, ka patiesi 20. Gadsimts ir bijis auglīgs pētījumiem okultismā un spiritismā, kamēr fizika ir nogājusi pilnīgā misticismā. Tad, ja mēs dzirdam par daļiņām, kas tur eksistē 10 minūtes 24. Daļā sekundes un ļaudis nopietnas prieži, ka vajadzētu tur kaut kā pētīt, nu tad piedodiet. Tā, mēs esam dzīves būtnes un dzīvi būtņu izpratne ir ārkārtīgi slikta esošajā bioloģijā. Daļai to ir veicinājuši cerības pēdējos 50 gados, ka tūlīt mēs atšifrēsim gēnu struktūru un visu dzīvības noslēpumu mums būs rokā. Nu, tā izrādījās smaga vilšanās. Otra alternatīva ir, nu jā, otra alternatīva ir vitālisms, kurš saka, ka tad dzīvē metārijai piemīt īpaši dzīvības spēks, nu un, protams, ka tas bija tāds politnekorekts virziens un mēģināja no tā dažādi izvairīties. Par trešo apakšējo rindiņu ir, protams, lieta, kad rietumu sabiedrības vadītāji ir ieinteresēti studēt kristietību, rezultātā pat dzīvības izcelšanos zinātniekiem neko radikālu teikt. Nu tā, neļauj, un tad ziņa, ka dzīvība varētu būt atlidojusi no citām planētām, likās tāds pieņemams kompromiss starp zinātni un reliģiju, taču patiesībā tas neko neatsin, jo neizskaidro, kā tad diezgan straujā tempā aiz zemes vēsturē veidojušās stūgas. Vitālists Drīš pirms vēl bija zināšanas par gēniem, tomēr bioloģijā notika diskusijas. Nu, kā tad vai tā informācija, kas nosaka dzīvās būtnes formu, ir ietverta iedīglī jau vai nē? Nu, likās daļai zinātnieki, ka jā, bet nu, tad Drīš elegantu eksperimentu šo viedokli apgāž. Tad mēs varam izņemt ārā daļu B un C no iedīgļa, un tomēr embrijs izaug tā kā vajag tikai mazāks.
Mēs varam pielikt lieku daļu B un C. Embrijs izaug tomēr tā kā vajag. Un gal galā mēs varam pilnīgi embriju daļas sajaukt un vienalga embrijs izaug tā kā vajag. Un, nu, mēs varam arī iedīgli, redzamās iedīgļu struktūras sagraut ar centrifugēšanu un tomēr pēc tam embrijs izaug tā kā vajag. Tad ir šī veids, kā dzīva būtne ieaug šajā pasaulē, ir tomēr ārkārtīgi sarežģīts. Aleksandrs Gurvičs pievērs uzmanību, ka ir Grigors Mendels bija atklājis, ka, teiksim, ir izmaiņas vienā gēnā, kā mēs šodien, teiksim, var radīt grubuļainus graudus vai ropainas lapas, taču nav jau redzams nekāds mehānisms, kā tad tas izmaiņas vienā gēnā to varētu radīt, jo šī gadījumā ir jāaptur vienu šūnu grupu augšanu un uz kādu laiku, jā, lai tas robotā mala. Un Gurvičs saka domāt par biolauku kā par vektoru lauku. No šeienes nāk tas biolauks, kas kaitina cīnītājus par zinātnes tīrību, nu jau vairāk nekā 70 gadus. Klasiskais Gurvičs eksperiments bija tāds, ka tad šīs divas šūnu kultūras, kas ir atdalīts ar kvarca plāksnīti, pēc kāda laika sāk dalīties vienā ritmā. Tātad šūnas noraida citai fizikālus signālus. Par šo signālu dabu joprojām nekāda priekšstata nav. Un nākošais posms bija no Sibīrijas zinātniekiem Kaznačējeva vadībā. Viņiem tās šūnu kultūras tika pieaudzētas pie kvarca plāksnītēm un pagrieztas viena pret otru ar mugariņām. Un tad, protams, izrādījās, ka pa to laiku jau bija iespējams šo šūnu signālus nomērīt ar aparātiem, nu, un tad izrādījās, ka šie signāli ir atkarīgi no tā, vai saule ir virs apvāršņa vai nav, vai kur stāv mēnesi, planētu parādi, vai kosmosā sprākst supernova, vai uz Zemes sprākst ādombumba. Un, laikam, pazīstamākais Kaznačējeva eksperiments bija tāds, ka ja vienu šādu šūnu kultūru indē, tad otra arī sāk nīkuļot. Nu, tad tiek pārēdīts kaut kāds tā kā tāds nāves signāls. Jā, nu šeit ir par robežu starp dzīvo un nedzīvo. Uztvērt parasti bija rauks, pastiprinātājs kvarca plāksnīte, un tagad kas tad var loģiskā starojuma avots. Nu, un tad izrādījās, ka tas rauks sajūt arī to, ja jūs, teiksim, šeit neutralizēsiet sārmu ar skābi. Taču daudz efektīvāk viņš sajūtīs, ja tur notiek reakcija, kuras laikā hidro sadalās olbaltumvīles, teiksim, par fermentatīvā ceļā. Jā, nu un bioloģiskais starojums no mirstoša organismu, jā, par to mazliet vēlāk. Šis varētu būt eksperiments, kas ļauj varbūt saprast to biolauku. Tad tā ir bioluminescence, teiksim tā. Tad ir, paiesim, diskriminācija. Tad nukleinskābi šķīdumu apstaro ar ultravioleto gaismu, un tad viņi staro pretī citā frekvencē. Un šis starojums spēcīgi veicina šo un dalīšanos, tad nu, vai te var to pašu redzamo izdarīt. Būtībā nu, tā liekas, ka tas ir tas veids, kā mēs varam labāk saprast šo te biolauku izveidošanos. Vienkārši tas ir, ja mēs esam tādi staigājoši nukleinskābi un obaltumvielu šķīdumi, tad vienkārši biolauks rodās, tāpēc, ka ir šķīdumi tiek astroģeofizikāli kairināti. Fizikāli ķīmiskie aspekti ir interesanti, tāpēc, ka nu, tā dzīvība savācās pati no sevis. Zinā,
zināmā mērā, teiksim, šūnas membrāna izveidojās pati no sevis, ja tie ir pietiekoši sarežģīts jau tur taukainā daļa un mazliet tā, kas rieģē ar ūdeni. No ķīmiķim dzīvību nav mistērija, fiziķim ir, tur ir tā starpība laikam. Nu, tagad mazliet par latviešu lietām, tad upuris. Nu, mēs šeit izmantojam bioloģisko starojumu no mirstošu organismu. Un tādā veidā tad varam pastiprināt savas darbības. Nu, tad tas ir skaidrs, ka viens latviešs no otra grib būt lielākā distancē nekā varbūt kāds dienvidu Eiropas iedzīvotājs. Rokas uzlikšana arī ir interesanti, jo tas apstākls, kas padara rokas uzlikšanu efektīvi, ir tas, ka dzīvās šūnas pastiprina bioloģisko radiāciju un tāpēc tā stipri tālāk iespiežās organismā, nevis nekā elektromagnētisms. Jā, nu, diez vien zinu, no kurienes. Antropozofi to nēma, bet šie biodinamiskie mēslojumi bižiem ir ļoti, ļoti interesanti. Epigenētika nozīmē procesus, kas ir virs ģenētikas. Apkārtējā vide var mainīt mūsu gēnu aktivitāti, un šī izmaiņa var tikt nodota nākošajām paaudzēm. Darvins ir kļūdījies, un taisnība ir šiem te kungiem. Un tad žurnāla Time magazīna vāks, ja, tad kāpēc jūsu nukleīnskrāms nav jūsu liktenis un skumīgs, bet pārliecinošs piemērs ir divas vienolšūnas dvīnes, un vienai ir leikēmija, un otrai nav. Tā. Nu, parasti par bioritmiem stāsta, ka tie ir atkarīgi no gaismas, bet nu, patiesībā jau nav, jo tad, ja būtu taisnība tādiem stāstītājiem, tad iznāktu, ka teiksim, mūsu gremošanas sistēma strādā atkarībā no tā, vai šodien ir apmācies vai nav. Nu, tad tie nopietnākie ritmi ir atkarīgi no debes ķermeņa kustības. Un mūsu dabiskā diena, ko no šis process, tad ir, kad Zeme ir vienu reizi apgriezusies, tad mēnesi mazliet pagājis uz priekšu, tāpēc tur ir tā 24,8 stundu dabīgā diennakts. Savukārt, ja cilvēks ir pilnīgi un galīgi akls, tad viņš arī dzīvo pēc šitā ritma. Nu, un, ja, teiksim, tiešām šeit tautas dziesmu aprakstu lāstu, tad tas varētu būt visnotaļ efektīvs. Tā, šis laikam ir vienīgā publikācija, kas ir apskatāma internetā, kur tas mēnesis cikls ir redzams. Tie bija šī gadījumā zivju mazuļi, un tā atbilstoši tradicionālajiem priekšstatiem mēnesis cikls sevišķi spēcīgi ietekmē kobaltums vielu sintēzi, tad augšana šī gadījumā viņi bija auguši vairāk pēc pilna mēnesis un pēc tukša. Un Kanādas zivju pētnieki, tad zivis pelt fiksētā temperatūrā, ēd cik grib, un gaisma 12 stundas tumsa, 12 stundas gaisma. Un tad neskatoties uz to, Kanādas zivju pētnieki varēja konstatēt vēl vienu faktoru, kas iejaucās zivju lunārajos ritmos un savanda tos vai ilgāk nekā uz mēnesi, un šis faktors izrādījās pavasara saulgrieža. Tās pašas zivis turpina peldēt, un tā ir vasara, un šeit redzams, kā saule mazliet pieslāpē tos mēnesi ritmus, bet, nu, tuvojoties rudens saulgriežiem, protams, atkal iet uz augšu, tad augšējā daļa ir kā zivi mazuļi aug garumā un apakšējā, kā viņi uzņem barību.
te varam pieminēt šogad aizgājušo chronobioloģijas klasiķi Halbergu. Tad viņš būtībā pirms nāves gribēja izveidot šo chronoastrobioloģiju, chronomiku. Grūti teikt, kā tas viss tagad vērsīsies pēc viņa nāves. Tad diennakts ritms mainās atkarībā no saules aktivitātes. Šeit, grūti teikt, vai tiešām ir bijis tā, ka ir jau kāda diena tā, ka saulīte spoži uzlec un tad apmācās, un tad tā saules, tā tautas dziesma kaut kā apziet šādu procesu, ja tomēr te ir iemāca par starpību starp rīta saule un vakara saule, kura faktiski var konstatēt, es biju aizrāvies ar kristālu auzēšanu no ūdens šķīdumu, un tad jau varēja redzēt, ka patiešām tā ir, ka tā rīta saule ir tāda aktīva, bet tad būtu varbūt tie darbi jāturpina. Civilizācija attīstoties rodās konflikts starp tiem ritmiem, kas ir atkarīgi no gaismas, un tiem ritmiem, kas ir atkarīgi no debes ķermeņa kustības, jo gaismu mēs tagad varam sev radīt. Te autori domā, ka, teiksim, ja sievietē ir kāds veselības problēmas, tad varbūt būtu lietderīgi viņu dabūt mēnesis ritmā, un to dara šādi. Tad guļ visu mēnesi aiz pirdziem aizkariem, izņemot 3 dienas pilnmēnesis laikā. Tad it kā pa kādām 3-4 mēnešiem varot šos ritmus sinkronizēt. Šeit ir bērnu ieņemšanas periodiskums Spānijā. Tad agrāk, kad zāle bija zaļāka, tad bērni lielākoties Spānijā tika ieņemti martā. Tad pīķis bija. Pat pirmais un otrais pasaules karš nespēja izjaukt šo ritmu, bet Rāļa Franko industrializācija gan ar mākslīgu apgaismojumu visu nojauca. Un tagad tur šajā jomā ritma māga nav. Tad pīķis ir pārbīdījies uz rudeni. Pēc apmēram 100 gadu ilgas stīvēšanās bioritmu zinātne priekš sevis to ir noskaidrojusi, bet saskaņa starp dažādām zinātnes nozarēm ir ārkārtīgi slikta, tā kā pārējie vēl dzīvo laimīgā neziņā. Bioritmu zinātnē paveicās tādā ziņā, ka pastāvēja iespēja, ka pēc Krievu Sputnika palaišanas būs jāsūt cilvēki kosmosā, un tad viņiem tur būs jāšau virsū Krieviem. Rezultātā bija pieteikoši lielas investīcijas un tos chronobioloģijas daļu izpētīja, bet, teiksim, ar to bioritmu izmantošana medicīnā ir gājis, diemžēl, kā pa celmiem, un sevišķi svarīgi viņi būtu vēža ārstēšanā, jo, protam, lieta, ka vēzi vajadzētu ārstēt, tad, kad tā šūna ir aktīva tajā brīdī. Es esmu mēģinājis ar dakteriem runāt, man kaut kā nesaprātam. Tad viens piemērs, ka pulksteni 5:00, Baltie asins ķermenīši labāk jūt. Mazāk toksiski tā konkrētā viela izrādījās nekā 9:00. Bērns jau atkal skolā māca laikam, ka visi cilvēki ir vienādi, nav jau vienādi. Varbūt anekdotiskie piemēri, kā ja, teiksim, krogā slēdz līgumu ar japāņiem, tad ir vajadzīgi vismaz 3 japāņi, lai nozert no galda vienu latvieti bioķīmisku iemeslu dēļ. Šis bija interesants, ja nemaldos, tad runa bija par to, ka dienvidniekiem vairāk ir kavētas madzeņu garoza, un tāpēc tas ekstātiski reliģiozais moments ir. Datu par šo nav pārāk daudz. Pirms, faktiski starp abiem
pasaules kariem bija jau pilnīgi skaidrs, ka kosmosa ietekmē dzīvās būtnes, taču nu, viedoklis bija politi nekorekts, un tāpēc vajadzēja atrast kaut kādus pētījumu objektus, kas būtu it kā pa vīdu starp dzīvo un nedzīvo. Nu, un tad laimīgā kārtā izrādījās, ka tur var palīdzēt fizikālā ķīmija, tad šeit ir rodās koloīdes, smalkas daļiņas, kas var nogrimt dibenā, bet var arī nenogrimt atkarībā no tā, kas notiek pasaulē. Nu, un tad mums ir slavenais profesora Picardi eksperiments, kad viņš pierādīja, ka saules aktivitāte burtiski piepilda ūdeni ar enerģiju, un tās daļiņas sliktāk nogulsnējās. Un, nu, patiesībā tas viss būtu palicis, varbūt tāda dīvaiņa nodarbošanās, bet laimīgā kārtā izrādījās, ka klīnikā izmantojama asins analīzes rezultāti pēkšņi visā pasaulē sāk lēkāt, un tika pierādīts, ka tas ir saistīts ar saules aktivitāti. Nu, tad medicīniskie klimatologi varēja sākt strādāt. Alķīmiķi izgudrojums ķīmiskais barometrs Stormglass, kas veiksmīgi darbojās uz jūras vairāk par 100 gadiem. Šeit ir interesanti, ka notiek tā, ka senie cilvēki iedomājušies, ka kaut kas notiek vispirms debesīs, nu tad kaut kur tur ap sauli, un to pirmie sajūta cilvēki varbūt ar kādiem locītavu defektiem, un šis Stormglass, kur kristāli krīt ārā, tāpēc, kad mainās, tur ir ūdens ar dažiem sāļiem, atrodās līdzsvarā ar kamparu, kas ir izšķīdināts spirtā, un atkarībā no ūdens struktūras maiņas, nu, protams, tās nogulsnes ir dažādas, un krievi ilgāku laiku pēdīja Stormglass un secināja, ka, nu, principā viņš strādā, tikai nav saprotams, kāpēc. Nu jā, šis ir, tā teikt, centrālais jautājums. Nu, man tā liekas, ka Džons Dī tur visu gluži labi ir uzzīmējis pirms gadiem 450, jā, tad ir. Tas pasaules koks ir enerģētisks. Tad ir mums tas varas aknes, ir tas, kas nāk no zemes ārā. Zelta zari, tad, kas nāk no saules, jā, un sudrabiņa lapiņām. No ikdienā mums vairāk ietekmē mēnesis, tiks paskaidrots, kāpēc. Nu, šī, jā, protams, ir tāda iztēle rosinoša daina, nu, tad droši vien te aprakstīts, kā debesa ķermeni pazūda zem apvāršņa. Un nu jā, nu šis ir pasaules koks, kas ir nemitīgi mums blakus. Nu, viņš ir atšķirīgs atkarībā no dažādiem faktoriem. Nu, varbūt tam augsnes tipam nekatreiz pievērš uzmanību, jo sen jau bija zināms, ka augsnes tips ir saistīts ar noteiktām slimībām, un tad bieži vien domāja, ka tas ir tāpēc, ka tur ir kaut kādi mikroelementi ūdenī. Nu, taču nē, faktiski izrādās, ja ņemam saslimstību ar vēzi, tad viena dati, ko es lasīju pirmie vēsturiski no 1918. Gada, tā arī uzskatīja, ka viss veselīgākā augstnī ir smiltiņa, un mals un kaļķekmens jau nav tik veselīgs vairs. Nu, nu smiltis satur kvarts, un, nu, protams, ka viņš tur miedarbojās ar to, kas nāk no augstu no apakšu. Tā, nu, tad ir pasaules kokam ir svarīgi, cik augsti ir saula un mēnesis. Nu, un tad, protams, lieta, kad kaut kādam, teiksim, cilvēkam, kas atrodas stipri tuvāk ekvatoram, tā saula būs augstāk, sauru gadu.
Un mēnesis arī būs augstāk, ja mēnesis rotē apmēram ekvatoriālā virzienā. Nu jā, nu un tad taisot indiešu rituālu Latvijā, nu, diez kāds tur būs rezultāts, nu mēs to varētu piesardzīgi teikt, ka varbūt tas pasaules koks tam indietim ir tur varbūt divreiz vai trīsreiz stiprāks, bet nu vai to tā var salīdzināt. Tā, lielākais fizikas disidents pašlaik laikam ir Mails Smatis, kas ir sagrāvis veselas zinātnes nozaras, kā tur debesu mehāniku, kvantu mehāniku, kodolu fiziku. Un, taču tā fiziķa izglītība ir tik tālu samuļāta, ka godīgi sakot nav nekāda pārliecība, ka viņi varēs tikt uz normālu ceļu paši no sevis. Nu, te ir cikli, par kuriem fiziķi saka, ka tas nevar būt, bet no ģeofiziķis viņš redz. Tad ir, protams, ir saskatāms šeit zemes garoza deformācija ir mērīta pēc tā, kā gruntsūdeņos izdalās argons. Nu, ir saskatāms, protams, arī tur mēnesi cikli, pusmēnesi cikli un arī vismaz divi no šiem saules cikliem, nu, droši vien nav nekādā sakarā ar meteoroloģiju. Nu, jā, zinātnieks varbūt neteiks, ka Zeme ir dzīva, bet, nu, katrā ziņā viņa atbild uz kairinājumiem un stāsta par to, kā vētra rodās tad, kad attiecīgi jūra ir sasalus un zem atzisus, ja otrādi, nu, galīgi neatbilst realitātei, šeit ir salīdzināmās senās zaudējumi no orkāniem Amerikas Savienotās valstīs. Un, nu, lai izskaidrotu šo nesaprotamo situāciju, klimatologi izgudroja haosa teoriju un stāsta mums, ka pasaule ir haotiska un nesaprotama, nu, es teiktu, ka tā viņa zinātne ir haotiska un nesaprotam. Jo, nu, es te gribēju pasaulē atgādināt par klimatiskās radiācijas hipotēzi, nu, būtībā to pašu prānu, jeb zelta sauli, kā mēs saucam. Un, nu, lai izceltos vētri, ir svarīgi faktiski divi parametri, ir jābūt tuvu rudens saulgriežiem un ir kā izrādās, ir svarīgi, kur stāv ūdeņraža planētas. Nu, ēters tika svinīgi noraidīts, bet faktiski pēc otrā pasaules kara viņš tika pierādīts kā esošs, taču, nu, tad abas puses gribēja no viņa pumpēt ārā enerģiju, un tāpēc jūs par to neko laikam daudz nezināt. Tur bija tas eksperiments apmēram tāds, ka tu izsūknēji gaisu no kaut kādas kameras ekranēja, viņu nacesēja līdz absolūtai nulai, un tad pierādīja, ka tur tomēr vēl kaut kas ir, nu, un tad ir tas ēters vai fizikālais vakūms. Nu, varbūt mazāk zināms tas, ka faktiski Einšteins cīnījās pret to zinātnes modelu, kāds pašlaik tiek mācīts skolās. Nu jā, nu tagad ir rīksniecība, ir tāds interdisciplinārs jautājums, un tad mums ir Ir šādi varianti, ja, tad ir kaut kas līdzīgs svētā vita dejai. Viens tad ir variants, ko aizstāv James Randi, no Amerikas vadošais skeptiķis, tad ka rīksnieks kaut ko tur iedomājās, un, nu, tad ir parapsiholoģija. Nu, daļai varbūt tas tā ir, bet nevienmēr. Nu, un tad ir arī trešais iemesls, kur faktiski mēs visi zinām pietiekoši labi. Un parādās arī Einšteina citātā, tad ir
refleks. Tad rīksnieka reakcija, ja viņš meklē ādēs, ir refleks uz bioloģiskiem, uz ģeofizikālajiem laukiem, kas iepriekš ir bijuši daudz stiprāk un varējuši darboties kā izlases faktors, un tagad viņš ir tāds vienkārši reliks, refleks palīdz. Nu, un šī refleksas lieksnis, nu, protams, katram cilvēkam ir atsevišķs, jā, un atšķirīgs, nu, un tāpēc, ka šeit gadās, ka nevar atkārtot. Un taču, nu, te ir tagad divas iekārtas jau nopērkamas, ar kuru ādera tīkls ir kartējams. Nu, un te aparāts ir uztvērs, tad, kad ir tā ādera, apmēram, 40 cm plata, nu, neviens īsti nezina, kā tie aparāti darbojās un ko viņi tur mēra. Šeit ir mērīta frekvence, kaut kādi kiloherci. Nu, ja, teiksim, rīksnieks būs iedomājies, ka viņš tur pārvietojās telpā, tad aparāts reaģēs tāpat, it kā viņš būtu pārvietojies. Tā kā tas viss ir interesanti. Bet, nu, vai tāpēc uzreiz to vajadzētu noliekt? Tā, zemes magnētiskais lauks ir ļoti vājš un tā pašā laikā ietekmējot mūsu ārkārtīgi stipri. Un šie divi klasiķi ir ilgi domājuši, nu kā tad tā. Ja mēs mēģinām iedarboties uz dzīvo matēriju ar tik vājiem laukiem, parasti nekāda rezultāta nav. Ja mēs paņemam stiprākus laukus, tad mēs savukārt parasti neko nevaram atkārtot, jo piedalās kaut kādi neprognozējami apstākļi. Ja mēs gribam ekranēt šo vājo magnētisko lauku, tad izrādās, ka tas nemaz nav tik vienkārši. Nu, tādā veidā, kā to paredz fizikas teorija. Matemātiķis Kaulings, noraidot šo jauko teoriju, ir pamatīgas galvas sāpes fiziķiem sarežģījis, un pašlaik vēl arī Latvijas zinātnieki mēģina tā teikt ar viņu cīnīties. Faktiski Latvijas zinātniekiem būs jāpierāda, ka Zeme tur kaut kas apmēram šitā griežās. Bet nu, ir dažas nelaimes polu maiņa. Pola maiņa, kad ir it kā trīs dienvidu poli un trīs ziemeļu poli NASA rekonstrukcijā. Un tad vispār tie ļaudis paziņo, ka pola maiņa ir atkarīga no procesiem Zemes mantijā. Un savukārt Zemes mantijā, kā parasti uzskata, Velsas ir diezgan maz. Līdz ar to te ir putrošanās un skaidrs viens, ka tur no Zemes nāk kaut kas ārā, bet vai tas ir magnētiskais lauks, nu es neteikšu, ka tas man ir skaidrs. Nu, ģeofiziķi par fiziķiem vienkārši smīkņām, taču astrofiziķi sāka dumpoties jau, nu, būs kaut kādi gadi, droši vien 30. Tātad ir. Nu, ja zvaigzne mums no mums attālinās, tad viņas spektrs ir nobīdīts uz sarkano pusi, un ja mums tuvojās, tad uz zilo. Un tad bija tā zvaigznes, kas atrodas tālāk, viņas izskatās sarkanākas, un tā pavirši skatoties varēja tur sākt domāt par kaut kādiem lieliem sprādzieniem, bet faktiski to var izskaidrot arī citādāk, bet, nu, lielākās problēmas sākās tad, kad izrādījās, ka blakus esošās galaktikās ir objekti ar dažādiem sarkanām nobīdēm, un tad vajadzēja pieņemt, ka viņi no mums attālinās ar ātrumu 40 000 km/s, kas tomēr nešķit nopietni. Nu, tad pašreizējais izskaidrojums ir, ka visums nav tukšs, un ka to sarkano nobīdi droši vien ietekmē zvaigžņu rotāciju. Un lai sprādziens ir faktiski paznītas piespēlēt ideju. Jā, nu tagad mazliet par to, kā tad ietekmē mēnesis un saules gada cikls. Nu, Ņūtons ir daivēts nevis kā pirmais no zinātniekiem, bet kā pēdējais no burviem.
Viņš uzrakstīja formulu, kas darbojas. Taču loģikas tur nav nekādas, jo faktiski tur vajadzēja būt masu saskaitīšanai, bet šeit ir masu reizināšana. Un, nu, Ņūtons analizēja reālu sistēmu Zeme, Saule, Mēnesis. Viņš neapgalvoja, ka viņš ir pilnībā saprats gravitāciju, un arī tā viņa formula sākotnējā bija citāda. Un, nu, te ļaudis ir būtībā skaidrojuši, ka tur kaut kas vēl paslēpts tajā formulā, gluži kā Denam Braunam. Nu, un tad tas paslēptais ir apmēram tāds, tad lauks, kas ir lielākos attālumos dominē pievilkšanās un mazākos attālumos dominē atgrūšanās. Un, nu, tad tagad tikai sāk rakstīt par Boškovicu, kas faktiski ir pirmais aprakstījis to, ko šodien mēs saprotam ar terminu fizikālais lauks, un tad ir izskaidrojis Saules sistēmas stabilitāti šādā veidā. Jā, nu un šeit pirmo reizi parādās leņķiskie aspekti, kas ir gluži ikdienišķi astrologam, bet mulsinoši fiziķim, jo nu kā, nu gravitācija jau fiziķi saprot, ka viens punkts tur kaut kur Saules centrā pievelk vienu punktu Zemes centrā, nu kā tur leņķiski aspekti, elektromagnetismu, tas parasti arī nav svarīgi, bet ja runā tad par mēnesi ciklu vai šo te Saules gada ciklu, nu tad ir svarīgi, kur viņš tur atrodas, tas debesu ķermenis. Jo, nu, kas tad ir pilns mēnesis? Galu galā tas ir mēnesis, kas ir visaugstāk virs galvas naktī, ja? Un nu, tāpat savu jāņos. Nu jā, nu, te ir labāk uzzīmēt savu nakt no šejien, tad pilns. Un gaisma ir svarīga, bet ne tā nosaka pilnmēnesis spēku. Šis ir interesants Lakovska eksperiments. Nu jā. Astronomi mums lāga nevar pastāstīt, kā tad Saules sistēma ir izveidojusies, kāpēc tur matērijas sadalījums ir tāds, kā mēs redzam, kāpēc vispār planētas riņķo ap Sauli, kāpēc te tādas rotācijas ass ir tieši tādas, un tur te asteroīdi joslas, vai tās tur kaut ko neliecina, un kāpēc galaktika griežās, un zvaigznes nesabrauc vienā čupā. Un te ir kaut kas mazliet trakāks nekā astroloģija. Pirms gadiem 30 sāk pētīt to, kā Saule kustās attiecībā pret Saules sistēmas smaguma centru. Nu, laimīgā kārtā pētnieku varēja aizsekties ar vienu Ņūtona citātu, nu, un tad te redzams tie tās trīs lapiņas faktiski to nosaka Jupiters ar Saturnu, nu, un tad, kad Saule tiek izsista no tāda harmoniskas kustības, nu, tad sākās mazais labs laikmets. Tad pazīstamais astronoms un brīžiem disidents Van Flanderns, analizējot orbītu dinamiku, nāk pie slēdziena, kad sākumā Saules sistēmā varēja būt 12 planētas. Tad augšā, tad šeit mēs redzam planētu V, planētu K, kas ir mijiedarbības rezultātā uzsprāgušas. Nu, kas arī varētu dot kaut kādu priekšstatu par planetāro dievu cīņu, kādu mēs redzam citautu mitoloģijā. Nu, apakšā tad ir esošais stāvoklis, ka pašlaik Jupiters ir lielāks par Saturnu. Tajos sensenos laikos varēja būt citādi. Mm.
Jaunais astrofiziķis Kozirevs ir apcietināts kā tautas ienaidnieks un sēž cietumā un nezin, vai viņu rītā nošaus vai ne. Un tad viņam parādās vīzija, kad saules enerģija ir atkarīga no tās rotācijas. Un tad viņš iznāk no cietuma un aizstāv disertāciju, bet pasaule tanī brīdī ir ieciklojusies uz kodola reakcijām un neviens viņu īsti nesaprot. Tad tas, ka uz saules varētu notikt kodola reakcijas kā galvenais enerģijas avots, ir teorētiski apgāsts jau pirms gadiem 60. Tā, 27 dienu rotācijas cikls, nu, tas patiesībā arī bija šoks sistēmai, jo nu, neviens jau no zinātniekiem nezināja, kā tad tas ir iespējams. Un, bet no ģeofiziķi to redzēja pietiekoši skaidri. Bez tam šī te, nu kā viņu sauc, starpplanētu magnētiskā lauka sektora struktūra, kur brīžiem ir plusiņi, un tad atkal mainās mīnusiņi, plusiņš, tad prom no saules, mīnusiņš uz sauli. Nu šeit ar magnetometri ir mērīts kaut kas galīgi cits. Ir uzskats, ka viņš tas mūs stipri ietekmē, nu tad tur iznāk apmēram nedēļas cikls. Bet nu tā ir palikusi mīkla. Es teiksim, pa starpplanētu magnētiskā lauka sektora struktūru zināju tikai pirms kādiem diviem gadiem. Jā, nu tas ir slavenais Kozireva eksperiments. Tad mums ir no zvaigznes nāk gaisma caur teleskopu, kur iedarbojās uz elektrisku sistēmu. Nu un tagad mēs šeit noliekam elektromagnētisko ekrānu un tas zvaigzne vienalga turpina iedarboties. Nu, Kozirevs tad ir atklājis, nu, nevis atklājis, bet reģistrējis, nu, to, nu, prānu sauksim tā, vai zelta saugli mūsu tradīcijā, nu, tad ir ne elektromagnētiskā un ne korpuskulārā saules komponente. Jā, nu te ir trīs saules, bet nu gan citādi, kā Vītjai Freibergai. Tad ir saules, kas lec naktī, nu tad kuru mēs sajūtam, nu formāli ņemot zemei cauri. Nu, ir teiksim, tā saule, kas rada paistumus vienotā lauka saule, nu viņa darbojās formāli zemei cauri, tad te ir diena. Saules paisums, un te ir nakts, un arī saules paisums. Laikā, kad es biju aizrāvies ar kristālu auzēšanu no ūdens šķīdumu, tad faktiski bija tā, kad varēja atrast sistēmu, kad šeit apmēram kaut kur aprīlī, teiksim, kristāli auga naktī, bet neauga dienā, bet nu tad, kad saule bija pakāpusies augstāk, tad viņa neauga ne naktī, ne dienā. Nu, tad tur ir, tā vasaras nakts ir principāli citādāk nekā tā ziemas nakts. Tā, jā, nu, skatot mūsu tradīciju, mēs bez pūlēm varam iebraukt kādos senākos slāņos, jo Tad, ko tad simbolizē šāda tipa zīmes? Nu, man teica, ka tur saistīts ar rotāciju, tur varbūt tā saules vēja, spirāla veida struktūra, taču jautājums ir tāds, vai tas senais cilvēks, vai viņam bija teleskops ar speciāliem filtriem, vai viņš varētu noteikt, ka saule rotē. Mūsdienās to dara, analizēja saules plankumu kustību. Ja viņam bija kosmosa kuģis, ko viņš varēja sūtīt un apskatīties, ka tur tā spirāla kosmosā ir. Nu, mēs redzam, ka tas tur tā ir, jā, bet droši vien tā zīme ir atceļojusi no pirmsplūdu laika. Nu, par vēsturi varbūt varēs parunāt citreiz.
Rietumi nobijās no tā, ko sarakstīja Eliāde un Veļikovskis. Nu, Eliāde tagad ir kļuvusi par rietumu standartu mitoloģijas zinātnē. Nu, Veļikovskis tika formāli iznīcinās kā šarlatāns, jo nē, tās patiesības, ko viņš atklāja. Nu, ja Kremo stāsta, ka cilvēks ir dzīvojis miljoniem gadu, nu, nā, nu, var gadīties, ka tas tā ir bijis ar katastrofu cikliem pa vidu. Jā, nu, mēs šeit savu Daina atceras ledus laikmetu, nu, droši vien, tad tam pirmatnējiem cilvēkam liekas, ka tu viss ir tā kā iepriekš savu lec un mēnesi lec, bet ir tomēr kādas izmaiņas. Taču fiziķiem jau tas viss vēl bija kā tīrā ķīniešā, bet tāpēc laika pa laikam atskan teksts, nu tur aizmirstiet Milankoviču, patiesībā tas viss darbojās tā, bet nu nevar to Milankoviču aizmirst. Jo faktiski šeit varbūt viss acīm redzamāk ir, kad ir, varētu tomēr būt fizikāls faktors, kas ir atkarīgs no šķidra ķermeņa rotācijas, kurš tiek izsviests vairāk ekvatoriālā līmenī, nu un tāpēc tad tur, ja te pa dažiem grādiem nomainās, tad tas ledus laikmets ir klāt. Un tas ir izskaidrojums, kā dažreiz tā Zemes orbīta mainās šitajā virzienā. Tad tas spēks ir tas, kas veicina atgrūšanos. Jā, nu Daina stāsta, ka šajā gadā saules ir bijis par daudz. Nu, jau Vazvels šeit simbolizē gadu. Savukārt mums Čiževska kungs stāsta, ka ir lineāra sakarība starp saules aktivitāti un militārām darbībām. Sakarības starp mēnesi fāzēm un psihiatrija ir pietiekoši labi pierādīta un mehānisms varētu būt tāds, ka šeit ūdens struktūra mainās un metālu kompleksēšana pasliktinās un ir zināms, ka ja metāli joni paliek plikāki, tad viņi var katalizēt blakus procesus. Nu un tad šeit Hofera kungs jau lielāko daļu dzīves cīnījās pret valdošo virzienu psihiatrijā. Viņa teorija bija tāda, ka vienkārši notiek oksidēšanās, un viņš to arī daļai varēja kontrolēt ar kompleksējošo aģentu nikotīna skābi. Tad Vilkats ir cilvēks, kur apziņa ir nomākuši mežonīgas galvas sāpes, un tad zemapziņa var izpausties. Nu, un tad varētu būt tā, ka vasarā viņš nav tik bīstams kā ziemā, jo vasarā mums mēnesis ir zemē, un ziemā viņš ir augšā. Nu, un ja nervu klīnikām aptrūkstos medikamenti, nu, varbūt mēs arī tad tos vilkačus droši vien redzētu atkal drīz. Nu, te ir no vienas puses ir zinātnieku putrošanās. Teiksim, ir radioteleskops, kas uztver, radioinženieriem bija no sākta gala pilnīgi skaidrs, ka viņi uztver viļņus. Nu, un tad tādā stilā viņi arī domāja, bet patiesībā tie varētu arī nebūt viļņi. Nu, bet, nu, tā pati prāna, teiksim, tā. Nu, ir. Jā, nu interesanti ir, teiksim, pa dzīvniekiem arī, kad ir dzīvnieks ir nolidot 1000 kilometrus vairāk tur uz mājām, bet viņš pēkšņi nevar atrast vairs savu ligzdu, ja viņi tiek pārvietot par 1 metru. Tad viņam ir iebūvēts, nu, kaut kāds tur GPS, viņš orientējās pēc šiem te āderu tīkliem, teiksim tā, bet viņš nedomā tik labi kā mēs. Bet toties mēs vairs nemākam tā orientēties. Tas būs šeit. Jā, jaunākos laikos pirmais laikam to smalko pasauli ir sācis pētīt arī ķīmiķis.
Reifenbachs, viņam bija tādi interesanti sensori nervozes sievietes. Nu, tā sieviete redz, atrodas tumsā. Viņa redz zaļu gaismiņu no pastāvīgā magnēta. Viņa redz arī, kā šo gaismiņu aizpūš elektromagnēta starojums. Un viņa redz, ja šī te metāla plāksne tiek izvietota attiecīgi saules gaismā vai mēnesi gaismā. Un nu, tā līdzīga tipa sieviete redz arī zilu gaismiņu ap svaigi raktiem kapiem. Nu jā, īpatnēji ir šis te gravitācijas viļņu detektors, tā dēvētais būtībā pa kādiem 100 latiem, katrs var uztaisīt iekārtu, kas ļauj viņam uztvert signālus no kosmosa, kas ir pilnīgā pretrunā ar fizikas teoriju, viņi izplatās ātrāk par gaismas ātrumu. Nu, dažādās nestabilās iekārtas, te arī priekš Kozirevs bija sācējis, nu, tad ir teiksim, viens piemērs ir sistēma, kas atrodas nestabilā līdzsvarā, un ja vēl viņu šo te asi kustina, tad mēs iegūstam iekārtu, kas var reaģēt uz to, ka pie apvāršņa parādās Jupiters. Kaut arī gravitācijas ziņā Jupiters dara ievērojam mazāk iespaidu nekā blakus sešošais eksperimentātors. Žiroskopi. Nu, faktiski jau zinātnieki ir dažādām mistifikācijām tur saskārušies šis te Weber eksperiments, kur viņš iedomājās, ka ķer gravitācijas viņus un alais efekts bija svārsta nobīda saules aptumsuma laikā. Nu jā, nu tā eksotiskākā daļa, kas tepaši vien ir saistīta ar kādiem tur smalkiem ētera īpašībām, jo izrādījās, ka metāla joni var darboties tāpat kā metāls. Un tad darbojās Kolisko antropozofa šķīdumiem. Tad, ja mēs gribam pētīt, kādu iespaidu atstāja Mēness un Marsa konjunkcija, nu, tad mēs tur ņemam varu dzels sulfātu un sudraba nitrātu. Viņš kāpj uz augšu, tā kā augšupējošā papīra chromatografija. Atkarībā no tā, kā tad tie debesu ķermeņi ir izvietoti, nu, tad tās bildītes mainās. Tā, es neesmu ekstrasens, tāpēc es skatījos no ļaudīm, kas ir pētījuši aizsardzību pret ādarēm un tam līdzīgus jautājumus, un tad protams, kas no tā bija pieejams mūsu senčiem, nu, ir visur priekšplānā parādās varš. Man būtu interesanti dzirdēt skaidrojumu par vara grīdu, jo, nu, vara grīda būtu, protams, spēcīgs veids, kā modificēt šo te astroģeofiziku, bet vai tad tik daudz tā vara tiem senčiem bija? Tad ir kvarts, ir granītā ir vīzla, tāpēc granīts. Nu, baltajās smiltīs arī ir kvarts, bet nu es tā, vai šim es redzēju baltām smiltīm mūsu tradīcijā tikai vienu pielietojumu. Nu, dzintars būtu unikāls, jā, jo visi šīs materiāli, kas reaģē uz tām smalkām enerģijām, viņi ir tomēr noteikti struktūra. Dzintaram viņas nav. Es labprāt dzirdētu kādas domas. Jā, un īpatnēji, ka dzelzs nemaz tā nereaģē uz to visu. Attiecīgi var, ja kāds grib pētīt tās smalkās enerģijas, viņš var gluži mierīgi viņš to tehnogēno fonu tur ekranēt ar kaut kādu 1 mm metālu vairogu un pētīt aiz šī vairogu. Jā, nu reāli tās enerģijas, kas mūs ietekmē, ir stipri daudz.
Un, protams, lieta, kad mums ir jāsargā topošās mātes un mazi bērni no tehnogēnās radiācijas un no saules aktivitātes. Nevis jābrīnās par nervoziem un nevaldāmiem bērniem un lielo priekšlaicīgo dzemdību skaitu. Nu, pareizi atbildi laikam ir posts, tad tur ir psihisko slimību un autoimūno slimību pieaugums liecina, ka mēs galīgos neprotam sadzīvot ar šo zemi. Tagad kosmiskās ietekmes arī ir pieaugušas un būtībā ir vajadzētu diezgan steidzīgi certificēt šo te medicīnas rīksnieku servisu. Nevis stāvēt rindā pie daktariem tagad, kas novērsīs neauglību manā ģimenē pa 1000 latiem. Nu, cilvēks ar tādu sarežģītāku domāšanu var šo un to iedomāties, ka šeit ir būtībā saule ir nogājusi lejā ģeocentriskā skatījumā, tad ir Ziemassvētkos esot daudz jābraukā riņķī, nu, tad ir šīs darbības, lai to sauli dabūtu pāri dažādiem punktiem, ja šeit mēs dabūnam viņu ar braukalēšanu un lieldienās ar, nu, šeit, jā, ar šūpošanu. Un, nu, modernais cilvēks varbūt teikt, ka nu, gan jau tā saula un zeme zinās, kur staigāt, bet laikam jau vienmēr tā nav bijis. Tad ir mums dramatiskās zemes vēstures pētnieks Veļikovskis, viņa intereses pirmais punkts. Mazāzijā ir leģendas, ka saula apstājās uz vairākām dienām, un Dienvidamerikā ir leģendas, kad viņa neuzlaica vairākas dienas. Līdzīgās citā koordināšu sistēmā, bet tas pats, tad Daina tā brīnās, nu kā tad tā ir tādi varene svētki un tik īsi, un tagad mēs Jāni dzenam prom, nu varbūt, ka tu tomēr pavīd bailes. Tad bailes no tā, ka saula varētu kāpt debesu kalnā vēl augstāk un izdedzināt visu dzīvo. Un tas jau kādreiz arī cilvēks vēsturē būs gadījies, priežot pēc grieķu teikām. Nu, tad jau tā maģija pamazām kļūst tāda saprotama. Nu, tad saules maģija, nu, tad dziednieks paņem enerģiju no saules un ievada pacientā. Nu, tad mēnesis maģija, tad tā būtu manipulācijas ar vienoto lauku. Nu, tad ir šī te teleportācija, telekinēze un levitācija, tādi jautājumi. Un tā dzelžu sēta varētu tikt saprast arī burtiski. Spriežot pēc tā, kā ir bijusi pieredze, kā indiāņi ir cīnījušies ar baltiem cilvēkiem. Ja indiāņi tur bija pabeiguši visus rituālus, tad baltie cilvēki ar viņiem nevarēja tikt galā, jo lodes no indiāņiem atleca. Tā, nu jā, nu šeit ir šī te jauno hipotētisko lauku struktūru, var būt labi iedomāties salīdzinājumā ar magnētisko lauku, kam arī ir struktūra. Magnētiskais lauks no pastāvīgā magnēta tiek izstarots, teiksim, 1000 gadus bez redzamām izmaiņām. Un šeit ir uz zemes vietas, kurās notiek tas pats, kas svētvietās. Dažreiz tur izdalās kaut kādas skaņas, dažreiz gaismas, un dažreiz tur izlādējās telefoni, dažreiz izdegušas dienas gaismas skuldas sāk kvēlot. Tās ir vietas, kur drīzumā notiks zemestrīces. Šīs ir tā dēvētās zemestrīču gaismas.
kas parādās, ka līdz zemestrīcē ir palikuši tikai divas minūtes vai dažas dienas, nu tad zeme varās vaļā, ja. Tad zemestrīces sagatavošanās darbs ir tomēr ilgstošs, un manuprāt, analoģija ir pietiekoši labi redzama. Nu jā, man liekas, ka sakarības starp garīgā ziņā starp austrumiem un rietumiem tomēr ir tieši šāda, un ja tagad mums ir jādiskutē ar ideālismu par jautājumiem, kuri it kā jau pirms 100 gadiem tika izrunāti, nu tad ir dīvaini. Varbūt no filozofiskā aspekta te man jāatvainojās pa krievvalodu. Baltkrievu akadēmiķis disidents Veiņiks, viņam tās pasaules ir samauktas vienniekšu otru kā krievu matrioškas, un viņa izpratnē tās rupjākā pasaule vienmēr var izstarot to smalkāko un pieņemt to atpakaļ. Nu, dažs citāts no Ļeņina jaunajai paudzē varbūt vajadzētu zināt. Nu, šeit ir jautājums, vai doma ir materiāla vai ideāla. Nu, kad mēs saucām, tad mācēja, kad ideāla, bet, nu, patiesībā jau neizskatās, ja, ja tad doma pārēd labāk notiek magnētiskās vētras laikā, tad skaidrs, ka doma pieder pie matērijas. Nu, apakšā šeit ir mēnesa fāžu, kā mēnesa fāze ietekmē prāta un matērijas miedarbību, ko agrāk būtu saukuši vienkārši par buršanos. Tagad to laikam sauc par noētiku, ja? Nu, ja tur reformētā fizika droši vien ir pilnīgā saskaņā ar austrumu mācībām, nu, tad, ja šeit ir matērijas izstarotais lauks, tad varbūt patiešām stūrī kaut kas veidojās. Un mēs tā piesardzīgi varam varbūt trīs ādara krustpunktus saistīt ar trim feng shui enerģijām. Nu, ir nepārāk daudz pētījumu, ka tos ādara krustpunktus patiešām var atšķirt. Astroloģijas zinātniskā, kā viņi sauc, zinātniskā atjaunošanās pēc otrā pasaules kara. Nu, lielākais šoks laikam nāk no Goklena, tad kādu brītiņu pēc tam, kad ir Mars bijis kulminācijā vai uzlecis, dzimst stipri vairāk sporta čempionu nekā vidēji, un Goklens atklāja interesantu lietu, jo cilvēks ir slavenāks, jo lielāka, nu, jo vairāk tas parādās viņa dzimšanas kartē. Un pasaules slavenais psihologs Aizenks, un, nu, galā Čotais strādāja Zviedrijā, kur ir sezonālās izmaiņas vēl lielākas nekā Latvijā. Un tad, protams, šāda publikācija ar šādu graujošu virsrakstu bija iespējami, jo tās sezonālās izmaiņas ir pietiekoši lielas. Dati par planētu ietekmi vācās visu laiku, taču, ja mēs iedomājamies, ka visums ir tukšs, tad, protams, tam nav nekādas jēgas, bet, nu, patiesībā viņš nav tukšs, un varbūt tā melnā cauruma rotācija griež visu šo mašinēriju, un ir planētas var vienkārši ieņemt tādas pozīcijas, kas ar to miedarbojās. Nu, tad gada cikls darbojās uz mums neatkarīgi no gaismas, kur ir arī debesu ķermeņi,
reizes, kad ir taisīti vienkārši eksperimenti, tika atkārtoti gada laikā, tad secinājums bija, ka visvājākā saule ir pirms meteņiem dažas dienas, 33. diena, februāra sākums, un visstiprākā augustā. Nu, un tad, ja latviešiem gads ir sācies meteņos kādreiz, nu, tad tas droši vien bija pareizi. Tas gan nav milzīgi priecīgs laiks. Pirmais pa to laikam iedomājos šodien noklusētais Ļikovskis, kurš uzskatīja, ka tie eģiptiešu tekstā, kur ir aprakstīts, kad viens dievs pieliek 5 dienas gadam, ka tas varētu būt saistīts ar kādām vecām katastrofām. Rezultātā gada cikls iznāk visnotaļ sarežģīts, jau arī šīs dienas, kad skatās laika zīmes, ir tādas, kuras it kā mums neko neizsaka, bet nu viņas izsaka, acīm redzot atkarībā no šiem faktoriem, kāpēc laika zīmes vairs tik labi nedarbojās, tāpēc, kad pēdējos 50 gados saule ir bijusi pārāk aktīva, nu tad tagad viņa nomierināsies, tad varbūt atkal prognozes uzlabosies. Laika nav. Jā, no šeit ir pat redz, laikam taču apdziedāšanās dziesme, ja, tad ir tas vara joslas laikam nēsētas, jostas tad nevis nodrošien vienu virs otras tādā secībā. Un ļaudis, kas pētīja senos kāzu laikus, secināja, ka viņi tomēr nekādīgi neiet kopā ar lauksēmniecības ciklu. Nu, un tad mēs redzam, ka arī ķeltiem tad ir jūlija beigas un vāciešiem augustā kāzu pirkus. Nu, un droši vien, kad ļaudis ar šiem te svētkiem un kāzu laikiem mēģināja panākt, lai mazāk būtu dažādas iedzimtās slimības, kādas te ir modernā zinātne konstatējusi. Tā, nu šeit ir medicīniskās klimatoloģijas augstākais domas lidojums. Tātad šeit ņem vērā nu, tad rēķina teorētisko ieņemšanas brīdi un ņem vērā tad magnētisko lauku. Tad bija starp planētu magnētisko lauks, saules radiācija, saules plankumu skaita, saules plankumu laukumu un magnētisko vētru skaitu, tad sākot nedēļa pirms ieņemšanas un pirmos mēnešus pēc dzimšanas. Un būtu svarīgi, lai šāds ievirs cilvēki nemēģina viens otru pāraudzināt, bet ar savu darbu. Nu, varbūt vārds mistiķis nav gluži īstais, bet nu jūs saprotat, ko es domāju. Labāko veidu, kā ieņemt bērnu skaidrs, ka mūsu tautai bērni ir vajadzīgi. Vai vēl kādam ir kāds jautājums, Edgaram? Ko darīt zinātnieki, jūsu veidu zinātnieki? Ja mēs dabūsim cilvēku hipotētiskā vidē, kur nebūs neviena kainātāja pa caurus, kas noteikti ir tos dienas prioritas? To jūs nevarat dabūt gatavu.
Tiemēr ar kosmonautiem kosmos kuģis diezgan ātri griežās ap Zemi, un viņiem tas bioloģiskā pulkstenes gēns tika izslēgts. Patiesībā neko jau lāgi neziņo par to, kāpēc tas sievietes sūtīja kosmosā. Nevienu vārdu jūs nevarat atrast. Tad var gadīties, ka tur nebūs tik vienkārši tikt pie bērnu tādos apstākļos. Kāpēc atlicam? Atlicam, jā? Indijāņi būs? Tur ir burvestības un tad ir maģiskais priekšmets. Jūs varat palasīt, es tur lasīju vienu fantastisku grāmatu, ko rakstīja Černo Brovs par padomi laika mašīnu, un tad tur viņš visādi stāstīņi bija savāds, un bez visi citi tur tas ir. Jums ripa jāmet vārtos, un jūs pēkšu nobēdiet, jūs arī no metu atālu nebrauciet. Ko jūs kā zinātnieks liekat lielā sprādziena vietā? Jā, es lasīju tā Freda Koila grāmata, ja. Tur bija kaut kur tikai tad ir jāatrod. Freda Koila grāmata, kur tur bija, ja, lielais sprādziena, nu. Caur. No statiskā visuma caur lielo sprādzienu pretī realitātei. Neatradīsim tik ātri, tas jau bija. Jāni, arī jau. Gribēju komentēt to, ka īstenībā ir veikt eksperimenti par to, ka maksimāli izolē, piemēram, olu, visi sādi veidi starojumi ir vienkārši neizšķiras. Tātad izrādās, ka šie starojumi vai varbūt informācijas plūsmes ir nepieciešams vai dzīvības kāds pastāvēšana. Un tāpēc šajā saistībā varbūt jūs varat mazliet pateikt kaut ko, vai jūs varat kaut ko pateikt par to, kas ir informācijas plūsmes, ja jūs tādus pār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 
visi savā starpā kaut kā saistīts. Mēs nezinām, varbūt īsti kādā veidā, vai ar laukiem tā sausmiem, bet ja tie lauki ar kādā vidē viņi izplatās, tāpēc bija šis ētera, nu, šī ētera teorija, kas pēdējā laikā atkal tiek pacelta gaismā, tad varbūt viņi tomēr ir nepieciešama. Tātad, kas nodrošina, ja ir šāds informācijas plūsmas, kas viņas nodrošina izplatīšanas? Nu, informācijas plūsma, es saprotu, ka tas ir tāds ezotēriķi termins, kad, nu, vienkārši tanī brīdī ezotēriķiem neviens neaizliedza runāt, viss, kas viņiem ienāk prātā, bet, nu, zinātnieki runāt nevarēja. Nu, un tas ir, droši vien, tas pats fizikālais lauks, tikai, nu, tas jau ir viss sarežģīti, jā. Nu, būtiski, kad ir tā vide, ar ko cilvēks atrodas līdzsvarā, Viņi ir krietni, nu, ikdienā to nepiedomā, nu, teiksim, viens piemērs vēl varbūt šie tie garīgi atpalikušie bērni, nu, mēs zinām, ka smadzenēm ir varenas kompensācijas iespējas, bet mēs redzam, ka tur ir garīgi atpalikuši bērni, tas nozīmē, ka viņam tur ir jākontrolē, tur varbūt tur antioksidantu saturs, tad viņiem varbūt var gadīties, ka smadzenes ir jāaizsargā no elektromagnetiskās radiācijas, nu, Nu, līdz šim jau cilvēki domāja tā plakani, nu, un, diemžēl, tā ezotērika ir atkal otrā grāvī, ka tur ir tā, nu, tā tīksmināšanās gandrīz, vai cik tas viss ir sarežģīti, un bet, nu, tie praktiskie secinājumi varbūt izpaliek. Īstībā es noteikti nenāju par kaut kādiem viduslaikus, teiksim, domām par šo tēmu, bet, piemēram, nu, pirmi ģenētika, epiģenētika, garāja eksperimenti, un daudz, kas jau tagad notiek, kur cilvēki, nu, vielā attālumā viesa, nu, modulētu varētu teikt kaut kādu viņu starojumu, ko viņi varētu dēvēt par informācijas plūsmu. No viena bioloģiska, teiksim, objekta tiek vērst starojums uz citu bioloģisku objektu. Piemēram, žurkis slim ar vēzi, un, nu, uz viņu tiek vērst starojums no veselas žurkas, un viņi izāstējas atšķinu šo starojumu. Nu, tāda veida eksperimenta. Vai, piemēram, tā pati ola, viss tas tiek apstarota
ar pīļu olu starojumu, viņai tur piecim stālis ar pleznām. Tāda stila eksperimentas tiek veikti. Nu, varbūt tas ir retorisks jautājums, jo principā es to vienkārši domāju, ka varbūt šis ēdera fenomens tev to ir tā kā nepieciešams, vai mums ir kaut kas par to zināt. Droši vien, nu, īpatnējākā lieta ir šeit, nu, kas ir doma, nu, tad doma pieder pie matērijas, nu, tad mēs varam domāt tālāk, ja? Nu, kā tas notiek? Principā tad ēdes pats tādu iespēju, ka notiek momentālā informācijas apmaiņa, nu, par to ir kā runāt, kas ar domu palīdzīs par stadionu, notiek momentā. Tātad būtībā tā ir tāda vide, kas ir holistiska, kur ir parādās šī tēze, par ko jūs sākumā uzsvērāt, nu, ielikāt kā pamāt akmeņu par to, ka mēs varbūt esam laikā, kas attiek cenā zināšanas ar mūdienu zināšanām, un cenā zināšanas bija tās holistiskas. Un tātad, ja mēs nonākam pie tā, ka pastāv momentālā iedarbība, tad sakot, nu, kad nevar puķīt noraut, lai zvaigznes netraucētas, tad nu, tas moments, kur šī senā fizikas izpratne un jaunā astro- un geofizika satiekas. Nu jā, man to, ka pastāv miedarbības ātrāk pa gaismas ātrumu, katrs var pārliecināties, tur ir šitā dēvētais gravitācijas viņa detektors, ja ir saules aptumsums, tad viņš rēģē. Nu, tā kā tad, kad tas notiek, jā, un tad ar acim mēs to redzam 8 minūtes vēlāk, tāpēc, ka mums ir attālums, jā. Nu, tad patiešām notiek, nu, es nezinu, ar kādu ātrumu, bet, nu, ātrāk par gaismas ātrumu. Man ir jautājums, ir tāda teorija izteikta, kurai es pats piekrītu, Nostradamusa fenomens. Nostradamus paredzēja nākotni, vai viņš veidoja nākotni, bijisi pret bijisi. Tātad, ja mums ietekmē apkārtējā vide, pastāv iespēja, ka mūsu domas, kas, kā jūs teicāt, ir matērija, tātad ietekmē vidi, protams. Tātad sanāk, kad, vai tā var būt sakarība, ka zemūdenes tiek izgudrotas tāpēc, ka Žils Verns uzraksta romānu 18000 liepet jūras dzelvi, un viens pa Hābals Krievijas eksperimentā, Krievijas šovā uzvarējušais ekstrasens, ir minējis savā grāmatā, ko es uzskatu par ļoti labu četras kastas, tādu fenomenu, kad pirmoreiz izmēģināta lidmašīna, kas uzbūvēta pēc visiem aerodinamikas likumiem. Viņa nav pacēlusies, bet nokritusi, tāpēc, ka pūlī bija daudz sievietis, kas neticēja, ka var lidot kaut kas, kas smagāks par gaisu. Un nākošu reizi, kad sievietis pūlī nebija, identiska lidmašīna aizlidoja. Viens varēs zinājas spēks, jo, nu, saprotiet, augstā kara gados visi austrumos un rietumos nodarbojās ar buršanu, jo, un tad tagad, kad ir ziņa, ka faktiski ir kurš cilvēks var ietekmēt elektroniku, jo, tad, protams, tagad atkal ir rosība zālē, jo tagad, ja teiksim, tur iedomājieties, kāds burvis tagad tur var pārprogrammēt kaujas robotu varbūt, ja, un tagad intensīvu pēkstu tos jautājumus. Jā, labs piemērs, paņem skandu galvu rokā ieslēgtu, un būs mehāniski draudzējumi, kas izvērtīsies fonu skaņā. Elementāri, jebkurš cilvēks piekļūtu. Tātad sievietes mums ir spēks. Atšķirīgā no vīriešiem. Atvainojos, mūsu vidū noteikti nav tie vīrieši, kuriem nav spēks. Ja mē, bet jebkurā gadījumā ir pietuvojies tas mirklis, kad mēs sakām paldies Edgaram,